principā šis projekts, ko jūs redzāt, viņš ir bijis domāts tā, lai paņemtu visu, kas bija no iepriekšējiem saimniekam palicis. Un pārtaisīt, palabot, salabot un izmantot. Principā, jebkurš drāņķīgs materiāls, ja viņš skatās taisnī, ir instalēts un labi instalēts, viņš izskatās labi. Jā, tas tā kā mans tevs vienmēr saka, jā, tā kā no labā materiāla izdarīt jebkurš var. Tādā drāņķīga materiāla, tur jāmāk. Tāpēc arī to daru tagad, eņģis tikai nav. Paskatoties, kāds prieks. Šādas eņģis, 2,79. Es kaut kādus durgokus. Metāliskas, tādas mūsdienīgas, kuras uz tādā, tā teikt, ar ļoti mazo to virsmiņu rotējās. Un man ir visādi tādi citi varianti, bet, gribās, lai tie vārti vienkārši atverās, aizverās un tālāk. Tāpēc braukšu tagad uz veikalu, uz Siguldu, bet braucu pretēji pusē, jo, mums A2 remontē, un remontē tā, kā pa 5 minūtēm reversā kustību uzlikā un izbraukt to pusstundu laika turp un šurp, stundā, pa to laiku es cerams visus tos vārtus pabeigšu. Līdz ar to būs bišku tādu leņķīti jāpaņem, jābrauc apkārt, plus 15 minūtes, bet tas ir pusstunda, nevis stundā. Jā. Vairāk benzīna, vairāk laikā, tā mums to seskas beigas, kas varbūt nav tik slikti. Labi, tā, braucam. Tas viss izskatās. Es domāju, ka būs labi. Vienīgais jābrauc pēc eņģiem metaliskā.
akmeņus apstrādāt, apmeitināt, lai tas viss turētos. Tas sanāk kā 1, 2 un 3. Kad būtu jāpabeidz darbiņš, nu tad viss. Tad tas, kas bija iecerēts, izpildīt. Nu tā, kas bija. Nu tā, kas bija. Šitos žogus sataisīt pilnīgi. Un šito. Nu, taisni, turās.